šeit es varbūt nedaudz varu atklāt kārtas un pastāstīt to stāstu. Šis logo ir taps Latvijā. To ir dizainējis latviešu mākslinieks. Aha. Tā kā savā ziņā tāda maza uzvara. Mazā. Kas Balkrievi nepretendēja? Nekādēja? Viņiem nebija risinājumu, nebija ideja. Un līdz ar to, teiksim, jau gatavojoties konkursam un šim te vairāk solīšanai, teiksim, tā 17. Gadā šis logo tapa un nedaudz pilnveidots tika akceptēts arī Balkrievu pusē. Kas tagad ir Hokeja federācijas prātā? Ko jūs esat izsludinājuši? Jums ir kaut kāda konkursa, kur līdzotēji arī var tā kā, nu, sevi izaicināt tie, kas, tiem, kam ir teiksim, tā, nu, redzējums par ko? Redzējums par talismanu. Talismans? Jā. Kāpēc bebrs nedara? Es teiktu, ka Kīros Lipmans. Negluži tādēļ, ka Kīros Lipmans, bet 2008. Gadā čempionāts bija tikai Latvijā. Un tā bija tāda nosīta Latvijas lieta. Šobrīd esot ar Baltkrieviem kopā, mums tomēr ir jāapzinās, ka Baltkrievi ir galvenie šajā visā procesā, jo mēs tomēr tajā vilcienā ielicām nu, būtiski pēdējā vagona, pēdējās durvīs. Un ieguvām šīs tiesības, un mums ir tomēr pienākums arī pret Baltkrievu kolēģiem rēķināties. Un tādēļ arī no otras puses šis talisman konkurss ir pietiekami liels izaicinājums. Jo, kas tur izaicinājums? Nu, kā, jo būs kultūras ir dažādas. Kultūras ir dažādas, vide ir dažāda. Un, teiksim, nu, kā viena no idejām, sākotnē mēs domājām, nu, varbūt iet uz diviem talismaniem. Nu, pieņemsim, tautu dēls un tautu meita. Jā, bet kurš būs dēls? Jā, mums tieši tās pats jautājums radās. Lukašenko tiesa vai gribētu būt, ka viņam ir tur meita? Jā, un tādēļ mēs nonātu, nu, teiksim, patreiz, nav tāda stinga nosacījuma, kad ir tikai viens. Jā. Protams, ja ir labs stāsts un laba ideja, tad iespējams tie būs divi talismani, bet tāds, nu, tā kā vēlmi līmenī mēs tomēr gribētu redzēt, ka ir viens. Idejas jau tiek sūtītas? Idejas tiek sūtītas, mēs pagarinājām nedaudz konkursa izskaņu. Tātad konkurss iet līdz 1. Decembrim. Decembra beigās mēs gribētu pasludināt uzvarētāju. Protams, varianti ir daudz dažādi. Var atklāt kā trako? Kaut kāds, nu kas vienkārši ir kartupels. Jā. Tas ir mīļi. Ar rociņām, ar kājiņām un ar buļbašu nosaukt. Tas sasaucās. Jā, arī tas jāņem vērā. Un tas tāds šobrīd varētu teikt tāds amizantākais piedāvājums. Visu raidījumu skaties kopā ar Auto Capital un Go Life vitamīniem 360 TV un Shortcut Films.